Re, viss ēters ir te! Pie kreisās rokas man ir ziedi, jo dzimšanas diena Latvijas televīzijā. Pie labās rokas man ir kūka, jo pie labās rokas parasti man ir dāvis. Bet dāvis pat labā devies satikt nu, vēl kādu ļoti īpašu cilvēku. Dāvi? Es jūs vēlreiz sveicu Latvijas televīzijas 65. Dzimšanas dienā un patiesībā es esmu te pat gaitenī un jūs tagad varat beidzot redzēt, kādas ir Latvijas televīzijas rīta panorāmas aizkulises un aizkulises ir pavisam vienkārši, re, kur ir studija un tur arī, kā saka, grupa, re, kur grupa, tā ir mūsu studija, tur viss ir bijuši, bet re, kur ir grupa, kura tikko arī uzstājās. Čau, čaļi! Ejam tālāk. Un redzat, Latvijas televīzijas aizkulises patiesībā ir ārkārtīgi plašas un lielas, un tas liecina, ka tie mēs, kas esam kadrā, esam tikai mazi, mazi gariņi no tās visas lielās komandas, kas strādā, lai taptu rītu panorāmu un strādā, lai taptu Latvijas televīzijas saturs. Un šajā rītā, paldies, tās starp citu ir mūsu vizāžiste, grimētāja, Liāna, labrīt, re, kur arī producējošais personāls. Un re, kur ir mūsu režija. Redzat? Te sēž apmēram 10 cilvēki, kur nodrošina, lai rīta panorām varētu darboties. Un es sevi dzirdu un redzu. Wow, es redzu sevi, kā saka, vairākos ekrānos. Un dzirdu. Un patiesībā mēs sveicam arī šajā rītā mūsu darba meistarus. Un mūsu režisori Baiba strādā Latvijas televīzijā 40 gadu. Baiba, es atnesu tev ziedus. Paldies, paldies, paldies. Kas ir tavas veiksmes pamatā? Labi izskaties, strādā 40 gadus un turpini strādāt ar panākumiem. Es arī tā gribu. Es domāju, ka tie ir cilvēki, kuriem es strādāju, un tas man priecē ir dažādība, ir interesanti, un tāpēc ir interesanti arī strādāt. Kurš ir tavs mīļākais kolēģis? Visi! Kurš tev rada vislielākās problēmas? Dāvis. Vai tu atceries kaut kādu īpašu spilgtu notikumu no savas televīzijas pieredzes vai arī pirmo darba dienu televīzijā? Nu, tad ir ilgi jāstāsta, bet pirmā darba diena man bija 79. Gadā, kur es atnācu strādāt kā režisora palīgs. Un tā es esmu izaugusi pa šiem 40 gadiem līdz režisoram. Bija uztraukums pirmajā darbdienā režisora palīgam, jo tur tā visa tehniskā situācija noteikti arī bija citādāk. Vēl vairāk cilvēku tādus raidījumus nodrošināja, vai ne? Tāms arī tehnika bija savādāk, un līdz ar to tur bija pilnīgi savādāk sistēma televīzijā kā tagad. Baiba Buča. Paldies! Paldies tev liels! Baiba, starp citu, ir mūsu ētera labais gariņš. Labais gariņš, kurš, nu, kurš patiesībā mums, kuram mums jāsaka liels paldies par to, ka ēteri ir tādi gludi, un ja kaut kas arī nesanāk, tad viņa parasti, nu, ļaunā neņem. Mazliet viņa bar mani, ka es pavēlu ierodos. Re, kur, es gribu arī parādīt vēl kaut ko. Re, paskaties spogulī. Tas ir mūsu viens no mīļākajiem operatoriem, Ivans. Un Ivans arī parasti nodrošina to, ka jūs redzat šos strīmus. Re, kur paskatieties, Kaspars sēž samulsis, jo rīt panorām varētu jau beigties un iet uz galu, bet Dāvis vēl turpina runāt. Un lūk, šis ir arī mūsu ētera personāls operātori, gaismotājs, re, kur stūrītī slēpjas. Nu, skatieties, mēs esam vien maza daļiņa no tā, kas nodrošina to visu saturu, ko jūs redzat. Un patiesībā vislielākais paldies jums, skatītāji, jo ja nebūtu jūs, tad nebūtu arī Latvijas televīzijas 65 gadu garumā. Liels, liels paldies! Es eju atpakaļ pie kolēģiem tur studijas dziļumā, atdodu mikrofonu Ivanam un tiekamies rīt panorāmas lielajās kamerās. Tev tikai nav tāda personības dubultošanās tagad, kad ieraudzīju sevi tik daudz ekrāna? Ir personības dubultošanās.